Šorīt, jā, par bīstamo situāciju, ko jūs pieminējāt arī ziņās, Floridu ir sasniegusi viesuļvētra Miltons. Labā ziņa ir tā, ka tā ir tomēr zaudējusi savu spēku. Ja vēl iepriekš tika prognozēts, ka tā varētu būt piektās kategorijas viesuļvētra, tad šobrīd sasniedzot Floridas krastus, tā ir trešās kategorijas vētra. Šajās fotogrāfijās var vērot, kā iedzīvotāji mēģināja savu īpašumu nosargāt. Jau laicīgi tika informēts arī par to, ka, ja ir tāda iespēja labāk evakuēties, bet ja nē, nu tad maksimāli sagatavoties tam, lai nu, kaut kā pasargātu savu īpašumu. Tāpat tika ieteikts izveidot tādu somu negadījumiem, kur paņemt līdz tādas pašas nepieciešamākās lietas. Šis video, ko nu pat rādīja, tas ir jau no šī rīta pirms divām stundām. Tā ir Punta Gorda pilsēta. Piekrastes pilsēta, kas atrodas Floridas dienvidrietumos, un vismaz kā aculiecinieks, kas nofilmēja šo te video, tad ziņoja, ka burtiski 30 minūšu laikā ūdens līmenis pacēlās par pusotru metru. Tā kā tā situācija šorīt pēc Latvijas laika Floridas piekrastē tieši Meksikas līcī ir ļoti, ļoti nemierīga, un prognozes tam, ka ūdens līmenis varētu kāpt un celties, ir visai liels. Vēl nākamajā moderācijā arī parādīšu tādu uzskatu, vizualizāciju, kā tik iedzīvotāji aicināti saprast, cik tas ūdens līmenis varētu būt liels, bet šobrīd atgriezīsimies pie laikapstākļiem Latvijā, kas ir gaidāmi krietni vien mierīgāki. Šīs rīts gan vēl daudziet ir apmācies, dažviet arī smidzina lietus, un valsts centrālajā daļā izveidojusies migla, un redzamība šur tur pasliktinājusies no 100 līdz 300 metriem. Migla izklīdīs tuvākajās stundās, bet diena lielākoties būs mākoņaina, vien brīžiem debesis skaidrosies. Un dažviet arī dienas laikā ir gaidāms neliels lietus. Brāzmaināks vējš būs piekrastē, bet citviet vējš būs lēns līdz mērens. Diena ir gaidāma silta, tā būs siltākā šonedēļ. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 14-17 grādiem, bet valsts dienvidos gaisa varētu iesilt līdz 18-20. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains, dūmaka izklīdīs tuvākajās stundās, bet arī Rīgā mākoņu būs visai daudz. Tomēr brīžiem debesis skaidrosies. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi un gaiss iesils līdz 17-18 grādiem.